ir sācies izlaidumu laiks. Daļa skolēni jau saņēmuši savas liecības un atzinības rakstus mācību gada noslēgumā. Atzīmes parāda to, cik labi vai slikti skolēns ir mācījies, bet vai tas tiešām ir objektīvs novērtējums par iegūtajām zināšanām? Šoreiz Virtus sarunās viesosies Sarmīte Mežzeķe, kura studē Valdorf pedagoģiju un šobrīd saskars ar klasisko izglītības sistēmu, jo viņas meita pēc mājskološanas nonākusi skolā. Sarmīte dalīsies savās pārdomās par izglītības sistēmu un to, kādu viņa saredz bērnu izglītošanu. Manā uztverē nevis lai aizvainotu, bet tas ir, es runāju par savu apziņas redzējumu, ka šis mehānisms ir ļoti nedzīvs. Tie apbalvojumi un tie izlaidumi ar goda rakstiem, ar liecībām, ar atzīmēm, tas ir viss tas, kas mākslīgā formā uztur šo nedzīvo mehānismu. Raidījuma virtuves sarunas skaties trešdien 6. jūnijā 17:00 vakarā kanālā RTV.